Tā šodien uz diskusiju, kā vienmēr būšu es, vispārējais fiziskās sagatavotības treneris Kārlis Vanags un fizioterapeits Oskars Dombrovskis. Oskars ir fizioterapeits ar bakalaura grādu fizioterapijā. Oskars pats ir nodarbojies diezgan profesionālo sportu, gan ar viedu lētiku, gan ar spēku sportu. Un pašlaik strādā ar vairākiem Latvijas mēroga top sportistiem, palīdz viņiem uzlabot viņu sasniegumus, kā fizioterapeits. Ar Oskaru mēs esam pazīstami jau kādu laiku, es arī savus klientus uzticu Oskaram, jo uzskatu, ka nevar cilvēks būt zinošs visā, katram ir savs lauciņš, tādēļ es arī sadarbojos ar vadošajiem speciālistiem un fizioterapijās uzskatu, ka Oskars ir viens no tiem. Un šodien mūsu diskusijas tēma ir, mēs runāsim par dažādām fizioterapijas metodēm, kuras var pielietot gan sportistiem, gan arī cilvēkiem, es saucu viņus par ikdienas cilvēkiem. Jo man atskatījumā to metodžu ir tik daudz un dažādas, un brīžiem, kad viņas visi skaties, var apjukt. Tā ir, jā. Jā. Sākumā man ir jautājums nedaudz par sportu. Kāda tavuprāt, cik liela nozīme ir fizioterapeitam sportā? Nu, ja mēs skatāmies vispār kopumā, tad laikam jebkura cilvēka ikdienā, jebkura cilvēka sadzīvē ir nepieciešams arī fizioterapeits, un es uzskatu, ka fizioterapeits varbūt nav reizēm nepieciešams, kā primāri nepieciešams tādā ziņā, ka tur citi uzskata, ka atnāk tīri staigā, teiksim tā, pie fizioterapeita, lai viņš viņu katru reizi pārbauda vai vēl kaut ko skatās, bet es uzskatu, ka fizioterapija ir tāds, kā, es nezinu, kā guru, vajadzīgs būt ar tādu domu, lai viņš var iemācīt cilvēkam izprast savu ķermeni un saprast, kas notiek un kāpēc kaut kas nenotiek tā, kā vajadzētu, un ievirzīt to cilvēku tādā, teiksim, tā pareizās sliedēs, lai viņš saprot, ko darīt, lai būtu labāk. Jo, diemžēl, ir diezgan daudz attīstījusies pasīvā fizioterapija, kad cilvēki atnākot pie fizioterapeita, precīzi, teiksim, tā saņem tikai pasīvo rehabilitāciju, teiksim, tā tur kaut kādas mikstu audu tehnikas, respektīvi masāžas un vēl kaut kādas, teiksim, tā novērtēšanas, bet neiepazīstam cilvēku ar to, ko viņš var darīt pats. Un, teiksim, tā es primāri cenšos strādāt uz to, ka es lieku cilvēkiem būt patstāvīgiem, neatkarīgiem no fizioterapeita. Ja runā par sportistiem, nu sportistiem palielinās uzreiz, protams, nepieciešamība salīdzinot ar parasti vidusmēra cilvēku. Tā nepieciešama palielinās diezgan, nu, tā kā drastiski, es pateiktu. Un nepieciešama konkrētam sportistam ir atkarīga atkal no dažādām līmeņa pakāpēm. Tātad, kāda līmeņa sportisti ir un kāds sporta veids tas ir. Jo, teiksim, tā tādi sporta veidi, kas ir diezgan, nu, pieņemsim tā pati vingrošana, ja mēs tā runājam, ja sporta vingrošana, viņi daudz velta laiku tieši tā stiepšanām, dažādām, teiksim, tā nostiprinošajiem vingrinājumiem, un bieži vien viņu problēmas ir saistītas vairāk pat ar kaut kādām nestabilitātēm. Līdz ar to, pieņemsim, viņiem salīdzinoši tas fizioterapeits ir nepieciešams retāk. Ja mēs runājam par to pašu spēka sportu, par cīņas sportu, nu viņiem nepieciešams vairāk, jo cīņas sportā ir ļoti daudz asu kustību, respektīvi, tiksim, tā tas saišu cīpslu aparāts ir jāuztur diezgan labā stāvoklī, arī ar vingrinājumiem, kurus treneri nevienmēr zina, un attiecīgi arī tas kontakts ir vajadzīgs ļoti liels. Ko es arī gribu uzsvērt, ka fizioterapeitam ir jābūt kā sadarbības partnerim, un tā ir komandas darbs. Vienmēr esmu uzsvēris, ka jebkuram sportistam ir vajadzīga komanda, un viens no šiem komandas locekļiem vienmēr būtu jābūt arī fizioterapeitam, lielākā vai mazākā mērā atkarībā konkrēti no sportistu, jo cilvēki ir diezgan dažādi, nav divu vienādu cilvēku, nav divu vienādu sportistu, viens ir čaklāks uz stiepšanos, uz dažādām, tagad ir ļoti daudz arī, kā arī mēs runāsim tālāk gan jau par metodēm, tās pašas visadas pasmušāzes metodas, ļoti daudz visādi arī limpadrenāžas metodas, kas arī teiksim, tā atvieglo to pašu fizioterapeita darbu ar tādu domu, kad nu, viņa saistāja to, ka ir iespēja, teiksim, tā daļu darba novirzīt uz kaut kādām citām pasīvām vai aktīvām metodēm. Bet, ja mēs runājam par sadarbību, ko es gribu vēl pateikt, ir tas, kad treneriem un fizioterapeitiem savā starpā būtu ļoti daudz jākonsultējas un vairāk, es teiktu, pat nekā tas šobrīd notiek ar tādu domu, kad ir nepieciešams veidot, teiksim, tā veselu sportistu, un nevienmēr treneris velta pietiekošu laiku
lai novērtētu to sportistu, teiksim, tā to pašu stāju, un lai vērotu un novērtētu dinamiku, jo treneri pārsvarā novērtē kaut kādas, teiksim, tā rezultātu lietas, respektīvi, tas pati stiepšanās garums jau arī ir rezultāts, bet fizioterapeits var novērtēt subjektīvi, redzot, kā sportists jūtas un redzot arī, kā viņš spēj izpildīt konkrētās kustības, jo fizioterapeits tomēr nedaudz vairāk un cīkāk zina to pašu kustību anatomiju, un respektīvi viņš arī redz, kurš muskulis kādā sacībā pieslēdzas, kur, piemēram, reizēm treneris var arī nepamanīt vienkārši dēļ tā, ka tas ir tieši fizioterapeita specialitātes darbs. Tāpēc jā, tur es arī vēlos piebilst, man liekas, tā problēma ir, ka cilvēkiem, precīzāk treneriem, daudziem ir tā problēma, ka viņiem ir grūti pateikt sev to, ka viņi nezin kaut ko, ka viņi nevar zināt visu, ka viņi nav speciālisti visā. Un tieši, vat, ja tev, piemēram, ir klients, viņi tev tas ir sportists, pateikt viņam, nē, šeit es neesmu kompetents, lūdzu, vai kur iesim pie šī speciālista. Jo man ir paveicies, man esi tu, un tad es ar tevi sadarbojos. Attiecīgi cilvēkiem, ja es strādāju, kādam ir kaut kas, man kaut kas neskaidrības ir, es īsti neesmu skaidrs, kas tur notiek, saistūti pie tevs, tad attiecīgi tu skaties, un tad, kā parasti, mēs nonākam pie kaut kāda rezultāta. Nu jā, pie kopsaucēja, tieksim tā. Jā. Tālāk, tu jau pieminēji, ka ir daudz un dažādas metodes. Fizioterapijā, man liekas, tāda, varētu teikt, populārāk, es vairāk pielietotākā ir masāžas, vai ne? Nu jā, miksta auto tehnikas, teiksim tā, miksta auto tehnikas iedalās ļoti vēl plaši, ļoti daudz citās metodēs, respektīvi tās miksta auto tehnikas, nu, es pat nevarētu nosaukt visas, tāpēc, ka es nemaz nezinu viņas visas, bet ir dažādas tās pašas posti izometriskās relaksācijas, kas arī pie stiepšanām, tās arī ir miksta auto tehnikas, ir šobrīd daudz arī muskuļu tās MET tehnikas, muskuļu energetiskās tehnikas, ļoti daudz un dažādas arī mobilizācijas un caur kustību paterniem izstrādāšanas ar mīkstiem audiem. Un, principā, tieši sportā ir ļoti svarīgi pielietot tādas tehnikas, kas ir varbūt ne tikai masāžas pareizāk. Es pat teiktu tā, ka masāžu būtu jāpielieto fizioterapijā tieši sportā, ja mēs runājam tieši par sportistiem. Masāža kā tāda būtu pat retāk pielietojama tehnika, bet būtu jāpielieto tieši kustību, muskuļu, cīpslu, saišu, aparātu izstrāde tieši kustību laikā. Tas ir arī tādas specializētas fizioterapijas tehnikas, kuras var izpildīt pat sacensību brīdī starp kaut kādām sacensību, teiksim tā, disciplīnām vai vēl kaut kas, tāpēc, ka viņas, teiksim tā, parastā masāža, viņa izdzen asinis veido atjaunošanos, bet tādā veidā sanāk, kad mēs zaudējam arī daļu labo lietu, un tādā veidā var palūgt sanākt ir hipotonus un attiecīgi var nepieslēgties kvalitatīvi muskuļi tieši sacensību brīdī, bet ar dažādām, piņemsim, MET tehnikām, tās muskuļu energetiskās tehnikas, kad mēs ar kustībām izstrādājam konkrēto, pieņemsim, problēmu zonu, tādējādi mēs nesamazinām arī darba spējas. To es aktuāli tieši pielietoju tad, kad, pieņemsim, sacensību brīdī, sacensību dienā, mums vajag kaut ko ātri korrigēt. Nu, varbūt pastāsti vairāk par to, tās ir kaut kādas manuālās, tā kā procedūras, kur sportists darbojas tā kā pasīvi un tur viņi strādā, vai, nu, sportists pats veids, viņam dod norādījumus tā kā vingrinājumu. Principā ir tā, ka, ja mēs runājam, kā tu saki, manuālās tehnikas, masāža ir manuālās terapijas metode, un manuāli nozīmē viss, ko notiek ar rokām, respektīvi, gandrīz visas tehnikas ir caur manuālo terapiju saistītas, tāpēc ir diezgan kļūdīgi sabiedrībā uzskats, ka manuālais terapeits ir tieši tas, kas veic manipulācijas tieši, manuāli īstenībā strādā visi fizioterapeiti arī, un arī masāža ir manuāla terapija. Ja mēs runājam tieši to, ko es tikko uzsvaru par MET tehnikām, tad respektīvi pacients ir sākumā tiek noguldīts, nu, pieņemsim, izstrādāsim sēžas daļas, bieži vien savalkās tieši sēžas daļa, tas pats tenis kaut vai par piemēru, viņiem ir ļoti daudz tādu kā strauju apstāšanos, un bieži sanāk tāds piriformis muskulis, kurš ir pie sēžas nerva blakus, viņš sāk ietekmēt nerva darbību, un respektīvi, nu, sportistam pasliktinās fizikie rādītāji. Mēs viņu noguldam vienkārši uz sāna, es sataustu aptuveni to, atkal mēs atgriežamies varbūt tās pie tāda populāra vārda, pie trigger punkta, sataustot sabiezējumu, kas varētu būt uzpiņemsim tā paša piriformis muskuļa. Es lokāli uzspiežu uz tā muskuļa, uz tieši tā, teiksim, tā triggerītātas zonas, un lieku veikt kustību, respektīvi sportistam. Un viņš viņam veids gūs locītavas fleksiju ekstenziju, domātu, kā treneri zini, kas tas ir, respektīvi augstulba saliekšanu un iztaisnošanu, un es tajā pašā brīdī spiežu uz sāpīgo vietu, respektīvi tāpēc sanāk, ka tas notiek aktīvi viņa kustībā, bet vienkārši ar nelielu manu iesaistīšanos,
Tādējādi mēs sanāk, kad neizspiežam ārā un neizvedam vielmaiņu gala produktus, bet veicot muskuļu darbību, mēs spējam ietekmēt un izmainīt, teiksim tā, konkrēta muskuļa vai cīpslas, teiksim tā, stāvokli. Tādējādi arī var ļoti stipri ietekmēt tieši cīpslaino daļu, un cīpslainajā daļā atrodas tieši receptori, respektīvi, kā šeit uzsvars ir uz Golgi kompleksu un muskuļu vārpstiņām, tad atbild par muskuļu garumu un atbild par muskuļu tonus, un tādējādi sanāk, ka mums nav viss muskulis jāizmesē, ko darīt varētu pasīvi, respektīvi, kaut kādā pieņemšanas brīdī, bet mēs varam ļoti tūlītēji palīdzēt ar to, ka mēs mēģinam ietekmēt receptora darbību, un tādējādi sanāk, ka receptors varētu tā kā likt tam muskulim, restartēties un uzlabot, teiksim, tā savu darbību, apasiņošanu un arī iespējams arī samazināt tonusu un normalizēt garumu, ja tas ir, teiksim, tā tulītēji savilcies. Un šī ir tā metoda, kur arī varētu pielietot tā kā tieši ko tas atencību dienā, ja? Jā, tas ir, teiksim, tā tulītējs palīdzēšanas metoda. Varētu par masāžām, es vienam arī, cik biju dzirdējis, masāžas varasti... Arī fizioterapeita apmeklējums, tā standartā parasti ir jāgrāk teica, nu, tas ir dienu divas iepriekš, un tad pēc tam pirms sacensības, pēc tam ir sacensības. Nu, ir tā, ka īstenībā, ja mēs skatāmies, teiksim tā, no tautas sporta, no amatieru līmeņa, tad jā, tiešām viss tiek notiek pēc tādas schēmas, bet ja mēs skatāmies par profesionālo sportu, tad tā īsti nav. Profesionālā sportā teorētiski fizioterapeitam būtu jābūt ikdienā, pieņemsim, es nezinu. Viens no piedāvājumiem, kas ir bijis, tas ir ritimbraukšanas komanda augsta līmeņa, kad ir piedāvājusi. Viņi grib, lai fizioterapeits vienmēr ir blakus, un tur, piemēram, tai komandai, kā pie darba piedāvājuma, ir tā, ka vienam fizioterapeitam ir divi sportisti. Un, piemēram, uz treniņu nometnes brīdi, kad fizioterapeits dodas viņiem līdzi, viņa pienākums ir atbildēt par diviem sportistiem pilnīgi katru dienu. Īstenībā tur ir papildus pienākumi, ir sagatavot sporta dzērienus teiksim, tā arī ikdienas kaut kādas lietas no viņiem atvieglot treniņa laikā, bet tā doma tāda, ka fizioterapeits ir pilnīgi blakus pilnībā katru dienu, un respektīvi viņš arī cenšas palīdzēt jebkurā sīkuma brīdī. Fizioterapeits ikdienā, ja, piemēram, tas ir sportists visu laiku blakus, viņš var palīdzēt izstaipīties kārtīgāk, tāpēc, kad aktīvā un pasīvā stiepšana tomēr ir divi dažādas lietas, un sportists pats par sevi pasīvi izstaipīties nevar tik kvalitatīvi, kā viņš to dara aktīvi. Neteiksim, ka kvalitatīva, bet tādā ziņā, ka tā ir pavisam cita veida metode un arī iedarbība ir pilnīgi savādāka. Tāpat arī, pieņemsim, var sagatavot arī fiziskai darbai, fiziskam darbam. Ar to pašu masāžu arī, principā, var arī pielietot arī pirms sacensībām, tajā pašā powerliftingā ir veiktas neskaitāmas reizes. Citam tas ir labāk, citam sliktāk. Vienkārši jāizmanto dažādas tehnikas uz, teiksim, tā aktivizāciju, uz atslābināšanu un jāsaprot, ko mēs gribam pieslēgt vai otrādāk tieši atslābināt. Ja runā par to klasisko, kā tu saki, amatieru sportu, teiksim tā par tām klasiskajām reizēm, tad fizioterapeits es uzskatu tādam, kas to apmeklē salīdzinoši retāk, ir vajadzīgs tieši sagatavošanas periodā, nevis jau sacensību periodā, tā lai nenonāktu līdz kaut kam, ka pēdējā brīdī ir jākerās un jālabo. Bet, diemžēl, dzīvē ir tā, kad pārsvarām un kad zvana viņiem jau sacensības jau ir nedēļu uz priekšu, bez maz vai jau, un viņi grib tagad šodien un rītdien tikt, jau, vai kā saka, vakardien jau gribēja tikt. Un, diemžēl, tā labošana ir nekvalitatīva un nevienmēr arī efektīva, tāpēc, ka pēdējā brīdī diezgan grūti ir kaut ko labot, tādā ziņā, ka tomēr tas ietekmēs arī sportisko rezultātu. Tāpēc, jā, es manuprāt, jau manuprāt, arī tu jau pieminēji, diezgan absurds tāds viedoklis ir par to, ka pie fizioterapeita ir tikai jāvērš tikai tad, kad jau kaut kas sāp, kad jau ir kaut kāds, kad tu jau esi nonācis pie kodas traumas. Nu, ko tu būtos? Tas jau ir par vēlu, ja mēs atkal atgriežamies pie tā, ka mēs šodien, nu, šodienas tēma ir tieši sports, nu, tad sportā ir ļoti svarīgi apmeklēt fizioterapeitu, tad, kad ir arī viss kārtībā, respektīvi profilaksē. Un fizioterapeitam, jā, pieņemsim, kā profesionāls sportā, kad fizioterapeits ir blakus ikdienā, tad teorētiski pie traumas nonākšanai būtu jābūt diezgan retam, un fizioterapeitam ir tam, kam ir jāatbild par to, kāpēc ir notikusi tā trauma. Protams, ja mēs runājam par basketbolu vai par kādu citu eksplozīvu sporta veidu, nu, tur mums, diemžēl, ir daudz neizbēgamu situāciju, bet, ja mēs runājam par kaut kādu kontrolētu sporta veidu, tāpat izskriešana un teiksim tā, cikliskie sporta veidi, tad tur jānovod līdz pašam minimālākajam tā iespēja, tas traumatisma iespēja, un tas ir tieši fizioterapeita darbs, kurš jau treniņa procesa laikā izvērtē iespējamo traumas cēloni, respektīvi viņš jau mēģina novērst, vēl pirms ir izveidojusies tā trauma. Bet jā, diemžēl, pārsvarā visi ierodas tad, kad jau ir trauma, un tad, teiksim, tā rehabilitācija notiek, lai
teiksim, tā iziet no tās traumas zonas un reti, ka vispār tiek cīnīts ar cēloni, bet es vienmēr visiem skaidroju to, ka pats galvenais ir cīnīties tieši ar cēloni, kāpēc tā trauma ir izveidojusies. Bet ne visi ir gatavi, teiksim, tā ieguldīties, jo tas tomēr ir darbs, un ne visiem tas ir interesants ir darbs, diemžēl, jo, teiksim, tā arī tie paši bodybuilderi, nu, viņiem, ja tu liec kaut kādus taisīt diezgan neinteresantus vingrinājumus, nu, viņi diezgan ir slinki uz to visu. Un tāpat arī, diemžēl, arī augsta līmeņa sportisti, viņi nevienmēr izpilda arī rekomendācijas, tad teorētiski viņi nāk, viņi sūdzās, viņi grib palīdzību, teiksim tā, uz to pirmsacensību brīdi viņi rautu, ka viņiem ir vesela problēma, kad, teiksim tā, izlabo mani, izdari, lai man ir labāk, bet tad, kad es viņam saku, kas ir jādara, kāds darbs jāiegulda, tā, lai tas neatkārtotos, tad, diemžēl, atnākot uz atkārtoto vizīti, es redzu smaidu sejā un es saprotu, ka nekas īsti nav darīts. Un tāpēc tā ir tāda kā cīņa ar veidzirnavām, kad tu visu laiku cīnies ar sekām, tu nemaz nevari nonākt līdz tam cēlonim par to, kad netiek ieguldīts patkārīgais darbs. Jā, un mēs arī runājam par masāžu, un tu arī pieminēji to meta metodi, ja viņa saucās. Jā, viena jā. Metoda. Jā. Un jā, es to nosaukumu tā nebija dzirdējis, bet kad tu sāki stāstīt, kā viņa tiek praktizēta, tad es arī sapratu, ka es savā praksē arī pats pielietoju, arī citreiz klientiem dodu to pašu darīt, bet es to nedaru manuāli, bet dodu viņiem bumbiņu, man ir tādas masāžas bumbiņas, vai citreiz, ja man nav viņa līdz, tad kādu tenisa bumbiņu, un pilnīgi to pašu, gan ar muguras muskuļiem, gan ar sēžas muskuļiem, tāpat, un arī tā rulēšanās ar pašmasāžas ruļiem, tas, man liekas, arī ir ļoti, ļoti pielīdzināms tā kā mīkstu audu masāžai, un tie ir, man liekas, tādi tie paši rīki, tā kā tu teici, ko var iedot, tas sportis, ko viņš var darīt mājās, ikdienā, starp treniņiem, treniņos arī iesildoties, atsildoties, tādas lietas, bet ļoti daudz to nedarēs arī saviem klientiem arī sieticis, un tur pēdas maz, tur rūvēt ārā, un tādas lietas, kur nevar nošaut greizi. Nu, tas jā. Tev vienotīgi uzlabās palīdzēs atjaunoties. Ko tu saki par pašmasāžas ruļiem? Īstenībā tā, ka tas ir veselas diskusijas vērts, principā to var veselu atsevišķu sarunu veikt, bet viņai tad būtu jāgatavojas, jo šajā tēmā ir ļoti, ļoti, ļoti daudz pētījumu, un pētījumi ir diezgan pretrunīgi viens ar otru. Ir ļoti daudz pētījumu, kas apstiprina, teiksim tā, arī foam roļu, teiksim, pasmažās ruļu efektivitāti, un tikpat daudz pētījumu ir, kas noliec viņu efektivitāti. Mans personīgais viedoklis ir tāds, ka tas uzlabo asinsriti, respektīvi, tātad izrulē, ja tu gribi, negribi, ķermenis saprot to, ka tie ir kairinājums, un tur ir jāsūta vairāk asinis, respektīvi notiks vielmaiņas kaut kādi procesi. Tādā ziņā tas ir ļoti efektīvi, ļoti labi, un bieži vien tas ir, palielam, viss, kas ir vajadzīgs, ja mēs runājam par profilaksi. Kaut vai tie paši kvadricepsi vai muguru kājas, mugurējā kāju aizmugurējā daļa, kas bieži vien ir saukt arī ofisniekiem, ofisa cilvēkiem, kas sēž arī strādā paralēli arī sportošanai. Viņiem pilnīgi pietiek arī ar, teiksim, tā foam roll izmanto tīri apasiņošanai. Ja runā par to, kā reklamē ļoti daudzas no, teiksim, tā organizācijām, kas tirgo viņus, kad viņi ir ļoti labi fasciālie, atbrīvotāji un visadus brīnumus dar un uzlabo arī muskuļu garumu, nu, tur, diemžēl, vairāk pētījumu to noliec. Ja runā par bumbiņām, man ļoti patīk jaunās, kas ir iznākušas, labi, nesauksim, nereklamēsim firmas, bet arī Latvijā pieejamās firmas ar tām saucamajām triggerpunktu bumbiņām. Viņas ir ļoti cietas, foršas. Iepriekš tika pārsvarā, teiksim tā, fizioterapijā visi izmantoja lakrosa bumbiņas, jo viņas ļoti labi arī pildīja šo funkciju. Un ar viņām es uzskatu vēl ir efektīvāk nekā ar foam roli. Kāpēc? Tāpēc, ka laukums skāriena, kas ir krieti mazāks. Ja foam rolls ņem tomēr, ja mēs kaut vai pa kā augstu priekšējā virsmu braucam, tomēr tas ir kvadriceps, tur ir četri muskuļi, nerunājot vēl arī par blaku sāna muskuļiem, kas ir tur tensor fascia lata, kas ir sāna muskuļos, vēl kaut kas, mēs tomēr viņus visus rullējam, respektīvi mēs nevaram lokāli ietekmēt kaut ko vienu, kas bieži vien ir vajadzīgs, dar tā, ka ir nepareizi, teiksim tā, spēks visajos virzienos, respektīvi, ka varbūt iekšējā muskuļi ir vājāki, kas ir, pieņemsim, tiem pašam kvadriceps un iekšējā galva, viņi ir ceļa locītava stabilizātora muskulis viens no ārējā, daļa tā, ka izvērš pēdas uz āru, pietupienos ir vairāk noslogot. Un tad tas foam rolls, teiksim tā, viņš tomēr vairāk izrūlēs vidu, bet īstenībā vajadzētu vairāk mums sānu. Tāpēc, pieņemsim, tie, kas ir lokālāki, respektīvi kā trigger punktu bumbiņas, ir krietni efektīvākas.
Bet pirms visu šo, teiksim tā, īstenībā, kā es teiktu, dārgo pašmasāžas lietu ienākšanas tirgu, tika ļoti plaši izmantotas ļoti daudz pieejamās lietas. Tenisa bumiņas varbūt nav labākais piemērs, jo viņas ir mīkstas, viņas iegrimst un tad neveidojas, teiksim tā, tā pati kustība, bet golfa bumbiņas, lakrosu bumbiņas, pēdas, kā tu runāji, ka pēdas izrūlēt ļoti labi, slotas kāds koka, vienkārši nekas viņa nevar aizstāt, viņš rūlējas tieši taisnā virzienā un ar viņu var izstrādāt pēdas ļoti forši, ļoti smuki un garan vēl ir savilgta principā 90, es nezinu, varbūt 5% pat nepārspīlējot runājot cilvēkiem, tā garan vēl tiešām ir ļoti daudziem problēma, arī daļā apaviem, kad nevienmēr ir pareizi labi apavi. Un tāpēc tās pašmasāžas lietas ir ļoti efektīvas. Tagad tirgu ļoti strauji aktīvi, es pateiktu, agresīvi nāk iekšā arī visa šie tie teragani, kas iet arī, teiksim tā, nezinu, vibrācijas lietas, kas tieši izkrata to muskuli, tāpat arī tagad aktīvi iet māju apstākļos izmantojamās arī, pieņemsim, tā saucamie tie elektriskie muskuļu stimulatori, kas īstenībā vēl no... Ja atcerās vecās labās reklāmas 15 gadi atpakaļ, kuru preses trenēja un tā tālāk, tehnoloģija ļoti veca, īstenībā ļoti veca 60. 50. Gadi tehnoloģija, bet nu, atgriežas īstenībā visi iet uz rinki un tas, ko izmantoja pat 80. Gados, arī tā paša elektromuskuļu stimulācija atkal ir topā, atkal ir pieejamāka un arī cenas ziņā pieejamāka un attiecīgi arī viņas ir diezgan efektīvi izmantot vienīgais, ko es gribu uzsvērt šajā visā atkal fizioterapeita lomu. Ir forši, ka ir pieejamas ļoti daudz ierīces, kuras mēs varam izmantot patstāvīgi, bet problēma ir tajā, kad mēs nezinām un nemākam viņas izmantot pareizi. Respektīvi, nav īsti apziņas, kad un ko vajaga, un bieži vien cilvēki sapērk viskaut ko, un piņemsim to pašu pomroli nopērk un rulē tikai muguru, kurai īstenībā lielākai daļai varbūt tās pat ir mazāk svarīga tā īpašība, teiksim tā, to muguru izrulēt tāpat arī. Diemžēl internets ir gan labs, gan slikts, un YouTube ļoti daudz pieejamo informāciju, tajā pašā Google atrodot, ir ļoti pilns ar mājaslapām, kur var, teiksim, tā apskatīties, redzēt video rulīti, kā, pieņemsim, izrulēt konkrēto vietu, bet ne visi viņi ir labi, jo, diemžēl, tos video liek nevienmēr, teiksim, tā kvalificēti treneri un nevienmēr tos video liek fizioterapeiti, bieži vien viņus liek tieši, teiksim, tā, influenceri, kas tagad ir populāri, tātad cilvēki, kam īstenībā nav sakara ar nekādu baigo sportu, viņi trenējas mājas apstākļos, veic kaut kādu vingrinājumu izpildu, viņam nav vispār saprašanas par neko, liek nepareizus plankus, vēl visādas mistiskas lietas viņi liek, bet viņi ir populāri, viņi tur motivē cilvēkus un tas arī ir labi, bet diemžēl viņi daudz pamāca nepareizi. Tas diezgan īstenībā arī sarūkti, ne? Jā, runājot par pašmasāžas rīkiem, es arī gribu pieminēt, ko es izmantoju, bet tas vairāk sportistiem, spēka sportistiem. Svaru tenis ļoti labi der kāju rulēšanai. Es tev esmu piefiksējis, jo citreiz ir grūtāk, un tad viņu uzliek uz augšstūbu muskuļiem ļoti labi var izrulēt. Un tu to pašu par slotas, kā tu teici, mājas apstākļos, tas arī ļoti labs rīks. Nu jā, vienīgi es jums tenis labu zilumus uztaisa. Jā, par rulēšanos, tas skatoties kā. Jā, jā, un par tas, no, jā, manuprāt, arī tagad, tāpat kā ar vingrinājumiem, cilvēki taisa to, ko viņiem ir vienkāršāk sataistīt, un nevienmēr tas ir vajadzīgs, un ar rulēšanos tas pats ir teica muguru rulē, jo tas ir visvieglāk, ja tu kaut kas citas, piemēram, tensā pasīvs, teica, vat zānu muskuļu kaut ko tādu, viņi stāp, nav komfortabli, tas pats sēžas muskuļi, tev tur netika komfortablā pozā ir jāieguļās, jāapsēžās, nav patīkami. Un tad cilvēki vairāk no tā atsakās, un viņi jau tas, kas ir patīkamāk, ērtāk, to arī dara. Un, ne, nu, ja tā par to runā, tad, pieņemsim, arī tā pats TFL, tensor fasciālā, tie tas iliotibiālais trakts, diemžēl mēs viņu bieži vien cīnīmies ar viņu diezgan daudz, bet daži no pētījumiem pierāda to, ka, lai vispār, pieņemsim, viņam izmainītu garumu, viņš ir tik spēcīgs, ka būtu reāli tonnas liels pretestība jāuztaisa, lai vispār mēs varētu ietekmēt viņa darbību, tāpēc bieži vien arī diezgan mēs mokam paši sevi vietas, kuras varbūt tās pat nevajadzētu mocīt, kuras ir sāpīgas, bet īstenībā rezultāts būs diezgan minimāls, tas arī tāds, bet trenižera zālē īstenībā, ja mēs runājam par pašmasāžas lietām, tās pašas stiepšanas, stiept nevienmēr vajag muskuli pilnā garumā, diezgan efektīvi reizēm ir, veikt stiepšanu dažādās piestiprinājuma vietās, respektīvi pašu, viņam, ko var kamerā parādīt,
pieņemsim, kur taisa dipus vai arī kaut kādas no pieaugšanās lietām, kas ir zemāk, var, pieņemsim, lokāli novietot šeit to stieni un stiept no šīs pozas jau to kaklu un respektīvi pārlikt. Tādējādi mēs varam kvalitatīvāk izteipīt to muskuli, mēs varam viņu ietekmēt savādāk un kaut kas izmainās un tam ķermenim arī nepierastāks tas viss pasākums un īstenībā patstāvīgi var ļoti, ļoti daudz izdarīt. Tiešām daudz var izdarīt patstāvīgi. Jā, tu jau iepriekš arī pieminēji dažādas lietas, tā kā elektrostimulāciju, vibrostimulāciju. Tu pats savā praksē arī izmanto s klientiem elektrostimulāciju? Es īstenībā diezgan daudz ko izmantoju, bet ir tā, ka vienmēr es cenšos izvērtēt, kad tas ir nepieciešams. Jā. Ja runā par elektriskajām lietām, es īstenībā cenšos darīt tā, ka viņiem sportisti parasti viņiem ir kaitas daudz, respektīvi kaut kur valki vienā vietā, kaut kur sāp citā vietā. Un, pieņemsim, kamēr es strādāju vai nodarbojos, pieņemsim, kaut vai, nezinu, bokserim ar kaut kādu plaukstas locītavu, mēģinu izstrādāt visas plaukstas locītavas kauliņus mazos, tā, lai būtu kustība, bet tā, ka viņiem ir ļoti daudz sitienu, un tie kauliņi visi ir diezgan stresā, un tur pastāv diezgan liela iespēja stresa lūzumiem, un tādējādi, pieņemsim, ļoti daudz man jāpatērē laiks arī izstrādāt to plaukstas locītavu, bet te pašā laikā viņiem ir savilkumi vis kaut kur līdz ar to, jā, es cenšos izmantot arī, pieņemsim, elektrostimulācijas. Ja runāju par tām elektrostimulācijām, arī ir tā, ka, diemžēl, cilvēki sapērk, bet neapzinās īstenībā to, cik svarīgi ir zināt pareizu frekvenču lietošanu un arī spēka. Tāpēc, pieņemsim, daudzi sapērk stimulatorus un viņi uzskata, ka, ja viņiem savalk muskuli reāli, ka viņi jūt, ka viņš savalkās, ka notiek kontrakcija, viņu nekontrolē, tā, ka viņiem kaut kas atslābināsies, bet īstenībā notiek pretējs process. Tā ir muskuļa stimulācija, tā ir muskuļa saspridzināšana, un tas nav galīgi bieži vien vajadzīgs pie savilkta muskuļa, jo tas ir vajadzīgs tieši otrādāk. Tad, kad ir problēmas ar inervāciju, ar nervu, tieši stimulēt ne muskuļa darbību, un īstenībā to pašu elektromuskuļu stimulāciju liekot, un piesim pie problēmām, ja mēs mēģinām kaut ko dziedēt, izmanto vispār tā transkutāno elektroneiro stimulācija, kas ir ar ļoti minimālu strāvu, ar pareizu frekvences biežumu, un teiksim, tā pacients īstenībā to mazāk jūt, bet īstenībā tas ir krietni vajadzīgāks. Diemžēl tie paši sportisti, viņi ļoti iespaidīgi cilvēki ir tādā ziņā, ka viņi iespaidojas no kaut kādām lietām. Respektīvi, ja tu viņam uzliksi spēcīgu elektrību, viņam tas liksies ļoti kruta, un viņam liksies, ka tas tieši viņam palīdzēs, bet īstenībā dzīvē pavisam tā nav. Un tāpat arī, pieņemsim, es izmantoju arī magnētu, ja ir kaut kādi zilumi, es paralēli, pieņemsim, izmantoju arī, teiksim, tā, diezgan augsta līmeņa magnētu, un respektīvi viņš arī var ietekmēt un labāk izvadīt teiksim, tā, to pašu zilumu vai kaut kādu sapampumu, bet klients, teiksim, tā, viņš nejutīs uz to brīdi īsti neko, bet tas reāli viņam palīdzēs. Tāpēc, jā, es cenšos izmantot maksimāli pieejamās līdzekļus. Ja runā par pagadējām vibrostimulācijām vēl kaut ko, tad es tomēr visu atstāju savās rokās. Kādreiz es esmu centies izmantot sevišķi ar bodybuilderiem tādā ziņā, kad tur vispār gribas reizēm galvu sakert, kad viņi ienāk un tu saproti, cik tur ir tās gaļas un cik tur ir visa kā un tu neizinājies, kur vispār sāna ķerties un ko darīt un tad es centos vienu brīdi, tā kā lai atvābinātu savas rokas, nedaudz paslinkot, izmanto tādas ierītas, bet tomēr es esmu nogājis no tā nost, tāpēc, kad es īsti neizprotu arī, teiksim tā, to kvalitāti, jo, diemžēl, tā kvalitāte baigi īstermiņa ir, ka, teiksim tā, viņš izkrita ārā atkal tos gatavos vielmaiņas produktus, bet, diemžēl, viņš nevienmēr ietekmē kārtīgi arī to pašu, teiksim, tā saišu aparātu un attiecīgi to cīpslu, teiksim, tā daļu, un es nevienmēr esmu pārliecināts, ka tad būs efekts, tāpēc es to atstāju kā mājas apstākļiem, un teiksim, tā arī to pašu teragans ir dārgs, bet es esmu daudziem stāstījis un mācījis, kā var uztaisīt mājas apstākļos ļoti labu aizvietotāju, un tas izmaksās krietni lētāk. Un ja cilvēkam, pieņemsim, tā ir nepieciešamība pēc tā, un viņam no tā paliek labāk, tad labāk, lai viņš to izmanto mājas apstākļos, nevis es tērēšu, teiksim, tā laiku ar to, ko viņš var izdarīt pats, jo es cenšos maksimāli izmantot lietderīgi laiku, lai mēs maksimāli varētu apmācīt, un es arī uzsveru to, ka es cenšos maksimāli apmācīt tos pacientus, lai viņi ir patstāvīgāki. Ja, protams, viņiem ir labi treneri, respektīvi, pieņemsim, kā arī tu savus klientus, kad atsūties, cenšos cilvēkam neaizsist ar lieku informāciju, es cenšos visu rakstīt uzreiz uz lapiņas un tad zvanīt tev un skaidrot tev, tāpēc, kad trenerim, sevišķi, ko es vēlreiz gribu uzsvaru kvalificētam trenerim ar izglītību, man ir ļoti viegli izskaidrot situācijas būtību un reizēm man ir vienkārši jāpasaka nostiprini, teiksim, tā to zonu un man nav jāskaidro, kā to darīt, tāpēc, ka tas jau ir, teiksim, tā tavu zināšanu apjomu un
pilnvērtīgs, un es zinu, ka tu tiksi galā, un tāpat arī ar daudziem treneriem ir, daudz labu treneru ir, ka viņi tiek galā, un tāpēc tas ir viņu darbs, bet vienkārši mans darbs ir korrigēt un iespējams uzsvērt kaut kādu vājāku vietu, lai varētu treneris, teiksim, tā viņai pievērst uzmanību, jo tu iepriekš arī minēji, ka cilvēki ir slinki un viņi dara, kas ir vieglāk, tas pats jau ar treniņiem arī ir. Cilvēki atnāk uz zāles, piešana guļus viņiem ļoti labi padodās, pietupiem nepadodās vai vilkme nepadodās, nu, tas kā piemērs no populārākajiem. Un tad viņi tos pašus pietupienus nu, tā kā atstāja novārtā. Un īstenībā tas ir tāds krietni kompleksāks vingrinājums, un viņš, ja mēs runājam par cilvēka tiksim, tā, kopējo stiprumu, ja mēs runājam par cilvēka tādu kā kopējo attīstību, tad tie paši piesēdieni ar soru stienu ir krietni svarīgāki par to pašu spiešanu guļus. Bet nu, tāpēc jau ir, es vispār uzskatu, ka treneris ir vajadzīgs pilnīgi visiem, neatkarīgi no viņu līmeņa, gan iesācējiem, gan vidēja līmeņa, gan augsta līmeņa. Es arī pats cenšos, ja es eju, teiksim, tā trenēties, labi, varbūt tās kaut kādu tur rīta treniņa rosmi trenižu zālē, nē, bet, ja runa, kad sākas atkal kaut kādas svarīgākas sagatavošanās, vai es gribu sevi savest kārtībā, es tomēr pats griežos pie saviem treneriem, griežos pie dažādiem, teiksim, tā profesiju treneriem, gan pie boksa treneriem, gan arī pie, teiksim, tā powerlifting treneriem. Un es uzskatu, ka arī es ar savu zināšanu apjomu, un, teiksim, tā neviens nav pietiekoši kvalificēts, lai redzētu sevi no malas treniņa laikā. Un es uzskatu, ka arī sevi vienmēr visi grib pasaudzēt, un tomēr no malas, ja tāds ir cilvēks, treneris, viņš vienmēr varēs pamudināt, un progress vienmēr būs labāks. Reizēm varbūt tās treneri nevajag saprast, kā arī kaut kādā tautas sportā vai nevienmēr profesionālā sportā ir kvalitatīvi treneri, blakus pieejami galvenais, lai ir treniņu partneris, kurš aiziet to treneri, kā konsultants, kurš redz tevi, redz, teiksim, tā tavus mīnusus, redz tavu kaut kādu kļūdu, ko tu varbūt nejūti, nepamani vai arī neizproti un redz tevi no malas un var arī tev palīdzēt. Tāpat arī iesaku, teiksim, tā tie, kas zālē trenējās, tā lai vairāk filmē sevi, jo es, piņasim, arī atnākot pie manis ļoti kvalitatīvi, parasti cenšos arī izskaidrot kļūdus uzreiz tajos video, un tie materiāli ļoti labi nodara arī pēc tam, lai saprastu varbūt iespējamās kļūdas vai arī to pašu traumu cēloni. Ļoti labi teikts. Un atejot no visādām ierīcēm, ir tāda lieta, ka noteikti daudzi arī zina, ka manipulācijas manuālās, jeb tautās augtās krakšķināšanas, un man liekas ļoti smiekli, tas dažreiz pat smiekli sāk nāk, ka klienti saka, ot, es aizgāju, man tur salika skriemeļus vietā, salika, un tad man liekas, nu kā tev salika skriemeļus vietā, tad jau kaut kādā regbijā, kad tev kaut cits spēlētājs tev ietriecās, ja tu tik viegli tev fizioterapijas ar rokām varētu salikt skriemeļus vietā, tad tev tie skriemeļi visu aizgūtu pa labi, pa kreisi. Nu šī vispār ir diezgan sāpīga tēma, es teiktu. Godīgi teikšu, es nevienmēr izskaidroju pareizi arī saviem, teiksim tā, ar ko es strādāju, daļa klienti, daļa pacientu, kā kurā situācijā. Kāpēc es reizēm varbūt necenšos izskaidrot to kvalitatīvāk, tāpēc, kad man tas prasītu ļoti daudz laika. Un es nevaru ieskaidrot cilvēkam, ka mums nav kaut kas nevietā, tā tas nenotiek. Un mugurkauls nevar iziet no vietas. Tas, ko mēs redzam uz mugurkaula smailiem izaugumiem, kad varbūt tās skriemelis nestāv, labi, ka ne skriemelis, vēlreiz smailies mugurus izaugums, viņi viens zem otra nestāv smuķi, tas nenozīmē, ka viņi nav, ir nevietā, teiksim tā. Ja mēs atgriežamies pie manipulācijas kā tādas, tā ir ļoti sarežģīta tēma, un, diemžēl, diezgan daudzi viņi izmanto ļoti nepareizi, nekvalitatīvi, un neizprot to pašu būtību, būtu jāsaprot vispār, kad viņu vajag veikt un kad viņu nevajag veikt, un vajag atcerēties, teiksim tā, jebkuras manuālās terapijas, teiksim tā, piecu pamatprincipu likums ir to, kad mobilizēt, manipulēt locītavu ir tikai piektais, pats pēdējais, ko mēs darām. Tāpēc, ka tas ir riskants, dažādos aspektos, to es paskaidrošu vēlāk, un tāpēc, ka manipulācija pati par sevi neko diži neuzlabo. Viņa uzlabo tikai tulītēji, tāpēc, ka vienkārši pienāk škidrums, teiksim tā, locītavu somiņā, un respektīvi tas rezultāts, ko mēs iegūstam ar tīru manuālo manipulāciju, ir diezgan īs, jo ir jāsaprot, kāpēc, nerunāsim pat par muguru, kaut vai jebkura locītava, jebkura locītava gandrīz var izmanipulēt,
ir jāsaprot, kad viņi ir nonākuši tajā stāvoklī, kad iespējams tā kustību amplitūda nav pietiekoša, ka mums vajadzētu kaut ko manipulēt, viņi ir nonākuši kaut kādu iemeslu dēļ. Tad tie ir tie pieci līmeņi, un tad pats pirmais, teiksim, tā, ar ko jāskatās, tā ir āda. Vienmēr jāskatās āda. Ja āda ir nekustīga, mēs nevaram taisīt manipulāciju, ja mēs saprotam, ka āda jau ietekmē to, ka tā locītava nestrādās kvalitatīvi. Fascijas, muskuļi, saites, cīpslas. Mums ir jāsaprot, ka visas šīs struktūras tieši nonāk, teiksim tā, noliek to locītavu tajā stāvoklī, kāds viņš ir tagad. Un manipulācija ir tikai kā pēdējais rīks, iespējams, tā kā tūlītē kaut ko atjaunot, tā teiksim tā, tad kā trieciena terapija uztaisīt, bet viņa viena pati par sevi neko diži nedot. Un vienmēr ir jāsaprot, ka jāsāk ar pa līmeņiem jāstrādā un jānonāk līdz tiem manipulācijai tikai pašās beigās. Un pēc manipulācijas ir jāsaprot, ka ir atkal jānostiprina muskuļi, vai respektīvi atkal jāizteipa, ir jādabūt tā simetrija, lai nenonāktu tā locītava atkal tādā stāvoklī, kad viņa ir nekustīga. Ja mēs runājam par to pašu kakla daļu, diemžēl daudzi, teiksim, tā cenšas manipulēt, bet to kakla daļu īstenībā ir diezgan bīstami manipulēt, jo ir jāsaprot, kad, ko mēs daram manipulējot, kad mēs ieliekam locītavu gala stāvoklī, respektīvi mēs kustību amplitūdas pašās beigās izveidojam un veicot to pašu manipulāciju, mēs atkal veicam diezgan asu kustību, kā rezultātā sanāk, ka tās pašas saites, ja viņas pagarinās virs 6%, mēs viņas jau pagarinam neatgriezeniski, un tādā veidā var panākt arī locītavu nestabilitāti, kakla daļas nestabilitāti, tāpēc ir diezgan muļķīgi, ka daudzi skrien grib katru nedēļu, lai viņiem izkrikšķīne izmanipulē to kakla daļu, tas ir ļoti slikti, tas ir ļoti nepareizi, un tas tikai ilgtermiņā noved pie ļoti lielām problēmām, un tāpēc es gribētu uzsvērt to, ka ir jāsaprot, ka to vajag darīt, ka to nevajag darīt, tāpēc vajadzētu arī uzticēt tādiem, tiksim, tā speciālistiem, dažāda profila, kas tiešām to prot un apzinās un nemēģina, kā saka, vienkārši no tā cilvēka kaut ko izspiest un uztaisīt kaut kādus brīnumus, jo brīnumi neeksistē pa lielam tādu mistisku, ka tagad atnāks pie kaut kāda speciālista, viņš vienkārši viņu izmanipulēs un viņš aizies vesels un viss būs kārtībā, tā nekad nebūs un tas ir ļoti nepareizi un aplami. Tāpēc, jā, es vienmēr gribu uzsvērt to, ka nevajag ieciklēties uz to. Tāpēc ir jāsaprot, jā, ka nevar būt tā, ka kaut kas nav vietā. Kustības ir ļoti īsas, teiksim tā, ka grūdienu kustības. Un tās kustības ir vairāk uz to, ka mēs vienkārši mēģinām attālināt uz ļoti īsu brīdi, teiksim tā, locītavu virsmu, kāda tādējādi palielinot to, ka starplocītavu škidrums izveidojas arī vakuma efektu, kāpēc ir tas skaņa, vienkārši izveidojas vakuma efekts, un tādējādi arī aizpildās vienmērīgi ar škidrumu, teiksim tā, to sinevēlo škidrumu. Nekādi tur brīnumi, ka kaut kas iekrīt vietā, ielic vietā, diemžēl, nav, bet to, ka mēs šādi varam palīdzēt, viennozīmīgi jā, bet tikai kā viens no terapijas veidiem, kā papildus terapijas veids, bet galīgi nekā primārais veids. Kaut arī īstenībā arī mans bakalaura darbs tieši absolvējot arī fizioterapiju bija tieši manipulācijas un tieši manipulāciju ietekme uz fizisko, teiksim tā, rādītājiem. Un, teiksim tā, tieši kā tūlītēji var ietekmēt, jo tiešām uzlabojas arī inervācija, arī uzlabojas arī apasiņošana tajā vietā pēc manipulācijas un tieši uz īsu brīdi mēs tiešām varam iegūt arī kaut kādu uzlabojumu. Jā. Kā vēl viena metode, arī es zinu, ka tu pielieto, ir vakuma masāžas vai nu vakuma procedūras, tautās augtās bankas. Jā, es varbūt tās gribētu, es skatos, ka vienkārši pie komentāriem, ka kāds pajautājas par kinezioloģiskiem teipiem. Jā, es domāju, kamēr varbūt tās atceros šo pati, varbūt atbildēšu to un tad arī pie, teiksim, tā vakuma metodēm atgriezīšos. Nu, teipi arī ir īstenībā diezgan izslavēti, tieši plaši tiek izmantoti, un īstenībā atkal, ja mēs skatāmies jaunākos pētījumus kaut kādus, tad, ja mēs runājam par medicīnā pielietojamajiem teipiem, un respektīvi, teiksim tā, zinātiski pierādītiem, tad zinātiski pierādīts ir, ka samazinās tūska, var, teiksim tā, uzlabot apasiņošanu, var uzlabot arī, teiksim, zilumu sasūkšanos ar teipiem, tas ir oficiāli pierādīts, bet visādi citādi ar teipiem ir tā, ka tad diezgan, kā es saku, triki, teipošana palīdz un es teipoju, bet ir jāizsver, kad viņa tiešām ir vajadzīga un kad viņa nav vajadzīga, jo es uzskatu, ka ļoti daudz speciālisti baigi stipri grib sateipot tos cilvēkus pilnīgi nevajadzīgi. Viena lieta mēs sagatavam uz satnicībām un mums vajag tulītēji kaut ko noslēgt vai, teiksim tā, kaut kā, teiksim tā, ietekmēt kaut kādu konkrētu vietu,
tad viennozīmīgi, bet tagad, ja mums ir kaut kādas sāpes, visu kaut kur, visu tagad mēģināt aizlīmēt ar tiem teipiem, nu galīgi tas nav vajadzīgs. Mums ir jāmēģina kaut kā to risināt, nevis te slēpt, un tāpēc ar to teipošanu ir tā, ka es bieži vien arī cenšos atrunāt no teipošanas, protams, pie akūtām lietām ir bišķiņ savādāk, bet, nu jā, tam teipiem es uzskatu, ka daudzi ļoti stipri aizraujās, un tad nulīmē zili zaļi visos stūros, un īstenībā bieži vien nepamatoti. Ko es vēl par teipiem gribu pateikt? No vienas puses forši, ka teipošanas kursi ir tik pieejami, un daudzi treneri iet, un iet arī C kategorijas treneri, bet no otras puses ir skumji, jo it kā viņi kursos mācījās tehniku. Es nesaprotu reizēm, kā tas nonāk līdz cilvēkiem. Pie manis atnāk arī kaut kādi no cilvēkiem, kurus ir sateipojuši treneri, tūlītēji mēģinot palīdzēt, bet man gribas raudāt, skatoties uz to, kā teipi tiek līmēti, kad nav saprašanas par anatomiju, kad nav saprašanas par muskuļu piestiprinājumu vietām. Ir kaut kur muskuļa vidū uzlīmēts teips. Es vispār nesaprotu viņa kaut kādu pamatojumu, kāpēc viņš ir uzlīmēts, un tāpēc es gribu uzsvērt, ka teipošana, viņa ir efekts, bet ir jāsaprot arī, ka viņš ir jāprot arī uztēpot pareizi. Un pats galvenais, lai uztēpotu pareizi, ir jāsaprot kustību anatomiju, un ir jāsaprot arī anatomija kā tāda. Tātad arī muskuļa sākums un beigas, un ir jāapzinās tās piestiprinājuma vietas. Tāpat arī par teipiem ir ļoti daudz dažādi teipi, ir kinezioloģiskie, ir dinamiskie. Un katram teipiem atšķirās arī uzlūkšanas veids, arī tāpēc ir atsevišķi kursi katram teipiem. Un attiecīgi arī, teiksim, tā tās pielietošanās metodas arī atšķirās, bet, nu, kopumā, jā, protams, palīdzēt var, tikai ir jāsaprot, kad vajag. Tāpēc es uzskatu, ka ir jābūt normālam speciālistam, teiksim, tā adekvātam, lai varētu, teiksim, tā izvērtēt to visu. Jā, un ar to teikošanu arī varu pieminēt, ka ir jābūt ļoti prātīgi. Ne tā noteikojot, var arī rasties diskomforts un vēl sliktāk palikt. Man pašam ir bijis, ka kā aizēju, pirms sacensībām arī sateipo, bet tev tas sajūtas sāk palikt arvien sliktākas, nav labāk, nepaliek labāk, taisni pretēji. No jā, bet tas atkal bieži vien ir Un tas tāpēc, ka nevienmēr teips. ir atkarīgs no speciālista, nevar teikt, ka slikts Nē, speciālists, vienkārši nē. tas individuālās īpatnības, jo cilvēka ķermenis ir ļoti specifisks, Nē. ļoti mainīgs visu laiku. Nu, par piemēru es varu rekur pievest piemēru, pieņemsim cīņas sporta veidi, sports, ar ko es strādāju. Mēs vienmēr izmēģinām jebkuru tehniku, kuru mēs izmantosim, pieņemsim, ja viņiem ir kaut kādas problēmas ar to pašu ceļa locītavu. Teiksim, tā viņu tur, teiksim, anamnēzē ir kaut kāda problēma, un mēs zinām, ka pastāv risks viņu traumēt, un mēs droši vien pēc cenšamies, teiksim, tā nostabilizēt konkrēto locītavu, tā lai mazinātu iespējamo traumatismu risku. Vienmēr tieši pirms sacensību sparingos tiek izmēģināti dažādi teipu likšanas veidi, jo tehnoloģiju, kā uzlikt teipu, ir ļoti daudz veidu, ko tieši nostabilizēt, kuru muskuļu grupus vai kuras saites vai kā locītavu nostabilizēt, ļoti dažādi. Un katrā sporta veidā ir atkal sava specifika, kur atkal, piemēram, tā MMA, viņi daudz pavada arī uz ceļiem, un ir svarīgi, lai tas teips to funkciju pilda arī pie vārtīšanās, vai arī tur boksā, piemēram, ir svarīgi, kādā stāvoklī tās kājas atrodas, un tāpēc es cenšos vienmēr izmēģināt vēl pirms sacensībām. Tāpēc es vienmēr visiem uzsveru, ka nekad nemēģinam neko jaunu pirms sacensībām. Tas ir kā zelta likums. Un pirms sacensībām es bieži vien saku, ka labāk tad neliekam nekā liekam. Tāpēc, kad mēs tiešām varam izveidot brīnumus, tāpat, piemēram, tulītēji kaut kāds bicepsam tur tendinīts izveidojas un it kā ir akūti, bet es tomēr pasaku, ka labāk tad precēt, jo nekā teips varēja bieži vien, tāpēc, kad mēs nezinām, kā viņš noreaģēs, un es, teiksim, tā, lai neriskētu, cenšos reizēm arī izveidot kaut kā savādāk. Protams, uzliekot iesildīšanās, pieņemsim, vēl pirms iziešanas kaut kur un pirms starta mēs arī uzliekam un skatāmies arī, kā reaģē. Ja viss ir kārtībā, tad atstājam. Ja tomēr kaut kādas aizdomas ir, ka kaut kas tomēr nav labi, tad tomēr mēs reizēm arī ņemam nost. Un tāpat ir jāsaprot, ka nevajag tur vienmēr šis krūtīs, ka es zinu, kā likt pareizi, tāpēc viss būs labi, tādiem žēl nenotiek. Un par teipošanu ir arī diezgan, teiksim tā, tas nostiepums, cik stipri mēs iestiepjam to teipu, ir diezgan subjektīvs, nekur neparādās digitāli procenti, un tie procenti diezgan stipri ietekmē to stāvokli. Tāpat arī, vai mēs uzliekam uz pagarinātu muskuļu vai saīsinātu muskuļu, uzreiz izmainās pilnīgi viss, teiksim tā, uzlikšanas veids un vispār metode. Un attiecīgi arī ietekmēšana uz kā tādu. Tāpēc es gribētu arī uzsvērt to, ka vairāk būtu jānodarbojas ar profilaksiju un nevajadzētu nonākt līdz tam, ka mums teipošana vispār būtu tā vajadzīga, teiksim, tā kā pamatlieta.
Diemžēl, pieņemsim, regbijs ir spilgts antipiemērs manās acīs. Tad, kad es tikko pirmo reizi sāku ar regbijiem strādāt, es vispār nesapratu, kas notiek. Nu, man uzreiz izstājās tāda rinda, principā visa komanda. Un tagad viens atnāk man lūdzu visus pirkstus, plaukstas locītava, elkonis, celis un potīte. Un es skatos ar acīm, es saku, no varbūt tās te uzreiz visu aptīt. Un vai tāda, ka viņi jau ir pieraduši, un viņi jūtas komfortablāk, un viņiem jau psiholoģiski liekas, ka ja ir teips, tad viss būs labi. Un regbijā tiek izmantot tie saucamie baltie teipi, kas nestiepjas. Tur, diemžēl, ir cits pamatojums, un diemžēl, arī, piemēram, arī es atceros, biju turnīra Amsterdamā ar viņiem, un, es saku, viens atnāk ar to pašu celi noteipot, es viņam saku, saku, tu vispār esi noskaidros, kāpēc tev celi vispār ir vajadzīgs teips, kāpēc tev tas celi sāpņš, saka, nē, es saku, nu, klausies, ir iepriekšējā dienas acīmēm, saku, nu, novērtēsim vispārībā tavas krustiniskās saites, un es skatos, ka viņam nav priekšā krustinisko saišu vispār, nu, nav pilnībā norma, tas ir. Un es saku, nu, ka ir jānodarbojas ar rehabilitāciju, ir jāiet, reāli viņa gadījumā ir jāiet taisīt operāciju. Viņš jau gadiem, teiksim tā, tīri teipojot, sevi, teiksim tā, nomierina, ka tas ir vienkārši hroniska trauma, un teipojot ir labi, un viņš liek baltos teipus, kas ir pilnīgi imobilizē, teiksim tā, to kustību cenšas, celis viņam tāpat sāp, bet viņš nerisina, un tā ir vislielākā problēma, kad cenšas mēģina kaut ko noslēpt, paslēpt, un netiek risināts vispār cēlonis, kāpēc, tad mums vajag tur teikot. Cita lieta labi pirksta, nu viņi ir izsisti, tur mēs baigi ietekmēt reizēm arī neko nevaram. Bet citas vietas ir vajag risināt to problēmu, nevis atkal katru reizi teipot, cauru gadu visu laiku teipā staigāt, bet īsti nesaprast, kāpēc. Cita lieta akūti, kad notiek mežģījums potītes un tā potītes apams, bet viņš jau laukumā jāsūta tā vai tā. Protams, tiek strādāts arī pēc jaunākajām metodēm, un mēs cenšamies ātrāk, teiksim, tā nepieļaut tūskas rašanos, mēs cenšamies ātrāk uzreiz tūlītēji visu tur notīt, imobilizēt, un ja viņš mums jādabūja tāpat laukumā, mēs daram to tūlītē palīdzību, bet tā nekādīgi nav saistīta ar veselīgu sportu. Tas ir tīri atkal, teiksim, tā sports, atkal kaut kā dažādi, teiksim, tā savā ziņā profesionāls sports, ka mums viņš ir vajadzīgs tajā laukumā, mums ir jāizdara jebkas, lai viņš tiktu atpakaļ uz to laukumu, bet tas galīgi nav pareizi un galīgi neatbilst nekādiem, teiksim, tā veselības standartiem kā tādiem. Jā. Un tad beidzamā tēma mums būs par tām vakuma procedūrām. Jā. Jo viņas sarakstu var redzēt, ka daudz cilvēki arī treneri, kad lieka mājās paši taisas tev un visu kaut ko tādu dara. Īstenībā tur ir diezgan interesanti, teiksim, tā metoda ir ļoti veca, viņa izsenis jau ir slāvena. No... Viņai ir ļoti dažādi, esmu redzējis, ka viņi arī piekopļi ļoti dažādi. Ir, no, man liekas, no Āzijas kaut kur nāk, ka karsē tās burciņas un liek virsū. Tāda ir ar tiem vakuma pumpiem, ka viņas uzpumpē. Tad arī esmu redzējis tādas, kad pat ar asinīm, kad sadurs tā ar adatu ādu. Un tad es varu paskaidrot īstenībā. Ir tā, ka... Metoda tā pašā, ja mēs esam postpadomjas valsts, un arī pie mums viņas ir nākusi arī savā ziņā no padomju laikiem, kad arī dažādas bronhiālās problēmas un dažāda plaušu lietas ārstēja, uzlabojot asinsriti krūšu daļā, arī, kā tu runāji, tieši sasmērējot iekšu ar spiritu un aizdedzinot un sanāk uzkarsējot, uzliekot un izveidojot vakumu, kāpēc tieši vakums saucas tieši skābakli izdedzinot, iesūca sādu un atkal ar siltumu dēļ tā, ka notiek degšanas process, mēs uzsildam un izveidojam arī kaut kādu, teiksim, tā to iespēju tieši no vakuma terapijas. Ja runā, mēs atkal te esam tā kā tomēr sportā, un tēma mums šodien ir sports, tad ja mēs atgriežamies uz sportu, nu, visi, protams, zina, ir slavenākais, kas ir tieši ar vakuma terapiju, teiksim, tā izvirzīs to vakuma terapiju vajag vai nevajag pasaulē gaismā, vai kad ir Michaels Phelps, kurš principā ļoti sen un ļoti, teiksim tā, gandrīz vienmēr ir bijis ar zilumiem pēc vakuma terapijas, un tāpēc ļoti daudz sportisti tiešām centās viņam, teiksim tā, skriet līdzi un prasīja, lai viņiem arī lieku un izmanto šo terapiju. Tagad tas jau ir nostabilizējies, es domāju, ka Michael Phelpsu man stāstīt nav vajadzības, kas tas tāds ir un kādi ir viņa sasniegumi un cik augstu līmeņu sportisti viņš ir. Visiem tas ir skaidrs, bet ja mēs atgriežamies atkal iedalīt, tad, teiksim, tā metoda, kā tu saki, uzliekot un ar spiritu un dedzinot, ar, teiksim, tā, viņu varētu mēs atstāt pagātnē un atstāt viņu kaut kādiem tiem ajurveida medicīnai un kaut kādām tur
tieši vairāk varbūt tās no iekšējo slimību lietām. Bet, ja mēs runājam par to, ko mēs izmantojam sportā, tas ir, kā tu saki, ar pumpiem. Es pats izmantoju arī, ir vienkāršāk, ir daudzi pērk savu mājas apstākļiem no Ķīnas, vienkārši skrūvējamos, kad tu uzliec un vienkārši ieskrūvē atkal izveido vakumu. Tas ir vienkāršāks veids ar pumpiem. Ir ērtāk, ātrāk, ir pat aparāti ar pumpiem, kas speciālu spiedienu, teiksim, tā atpumpē, lai būtu vienmērīgā. Un otra lieta ir tā hidžāms, kas ir ar iegriešanu. Un tas tomēr ir Korāna medicīna, tas ir musulmaņiem, tur ir bišķiņ savādāk, un tā sistēma ir pavisam savādāka. Bet efekts, es uzskatu, ir diezgan interesants, un es esmu izmēģinājis uz sevi, jo arī pie mums ir šīs ticības pārstāvi cilvēki, ļoti labi, interesanti cilvēki, un iedziļinoties šajā jautājumā, es arī izmēģināju sevis, un es biju ļoti pārsteigts par to, ko es ieraudzīju. Un atgriežoties uz sportu, nu tad vispār tā doma var būt tādā vienkāršā valodā un vienkārši saprotami, lai paskaidrotu, kas notiek izmantojot vakuma terapiju, ir tā, kad mēs, iesūcot to ādu, teiksim tā, mēs varam palīdzēt ar kaut kādām aizstāvējušām hroniskām problēmām, skaidroju. Teiksim tā, mūsu asinsrite sastāv no lielā asinsrites loka, teiksim tā, ir artērijas, ir diezgan lieli asinsvadi, un pa viņām plūst diezgan brīvi un plaši asinis, un tas viss nonāk līdz perifērijai, kur ir mums kapilāri, kas ir ļoti, ļoti mazi asinsvadi, un viņi, teiksim tā caurtece, caur viņiem ir diezgan apgrūtināta, kāpēc arī, piemēram, visas mīkstu audu tehnikas bieži vien ir saistītas arī ar asinsrites traucējumiem, kad konkrēta muskuļu šķiedra netiek kvalitatīvi apasiņota, un tāpēc nenotiek pilnmaiņas procesa, kā dēļ arī veidojas tā saucamā trigeritāte vai kaut kāds, piemēram, savilkums. Tas viss ir saistīts, teiksim tā, ar apasiņošanas traucējumu, un vakuma terapija var arī palīdzēt tieši apasiņošanu uzlabot, diezgan drastiskā veidā, kā es uzskatu, bet, piemēram, ja nepalīdz parastā standarta tehnikas, bieži vien tāds restartiņš ir ļoti labs, kad mēs paņemam, iesūcam, un mēs vienkārši rupi runājot saplēšam kapilārus, kāpēc izveidojas tik lieli zilumi un diezgan spēcīgi zilumi, mēs vienkārši, principā, viņus nekrotiski nogalinam, teiksim tā, kad mēs saplēšot izveidojam mehānisku bojājumu, ķermenis viņu, teiksim tā, divu nedēļu laikā lēnām izvada no mūsu ķermeņa to zilumu un tos, teiksim tā, jau, teiksim tā, tās šūnas, kas jau principā jau ir beigtas, rupi runājot, nekrotiskas, un viņu vietā mūsu muguras vadenis sāk ražot pastiprināti atkal asins šūnas, un tādā veidā tajos lokālajās vietās mums izveidojas jauni asins kapilāri, tur pienāk tīrāka, teiksim, tā asins plazma, svaigākas asins, un tādējādi sanāk, ka mēs varam uztaisīt tādu kārtīgu restartu tieši tai vietai, kas iespējams varbūt hroniski ir bijusi savilkt, un ar masāžām mēs netiekam galā ar to vietu, un mēs nezinām, ko darīt, tad tādā veidā mēs varam uztaisīt, teiksim, tā drastiskajā variantā reālo apasiņošanas uzlabojumu, un tas tiešām strādā, un to es varu teikt arī no savas prakses, arī no citu cilvēku pieredzes, kā viņi paši jūtas. Ja runā par to pašu hidžāmu, kas ir tās pašas burkas ar iegriešanu, es laikam nestāstīšu visu to reliģisko daļu, jo es neesmu ne tās reliģijas pārstāvis, ne es arī to reliģiju ļoti labi saprotu, tāpēc tas, lai paliek viņiem tur ir bišķiņ savādāka sistēma, bet ja mēs runājam tieši no, teiksim, tā uzlabojumiem, kas ir tieši sportā. Principā tā pati burku uzlikšana, to pašu vakumu, teiksim, tā burku uzlikšana tikai vienkārši ir tā, ka nevajag divu nedēļas, lai izvadītu gatavos vielmaiņas produktus, respektīvi beigtās, teiksim, tā asins šūnas kapilārus. Mēs vienkārši viņa uztaisot nelielus iegriezumus, uzreiz izvalkam ārā, tāpēc nepaliek zilums tik liels, ir krietni mazāks. Un respektīvi atjaunošanās process arī ir krietni ātrāks, bet es gribu uzsvērt, ka nekādā gadījumā neiet pie speciālistiem mājas apstākļos, ko te piedāvā kaut kādas mistiskās, nezinu, sievietes, vēl kaut ko, kas mistiski kaut kur ir mācījušies, viņiem nav nekādu medicinisko izglītību, tomēr var iegūt sepsi, var iegūt saindēšanos, var iegūt infekcijas, lūdzams, nedariet arī mājas apstākļos, to tur ir vajadzīgi sterili apstākļi ar steriliem instrumentiem, tā tomēr ļoti nopietna, teiksim, tā procedūra, un tāpēc es to nedaru arī saviem pacientiem, klientiem, jo es uzskatu, ka es nevaru nodrošināt tik sterilus apstākļus, un es negribu atbildēt ar tik nopietnām sekām, par iespējamām sekām, par kaut kādām tādām lietām. Protams, citi uzskata, ka ja viņi ierodas ar savām burkām, tad uzreiz viss ir droši, bet mēs vienmēr skaidroju, ka droši nav nekad. Un tomēr ir jāsaprot, ka tas risks ir nepieciešams un ka viņš nav nepieciešams.
Bet tas ir ļoti interesanti. Kā jau es saku, es izmēģināju uz sevis, un es biju ļoti pārsteigts par to. Jā, es pat atļaušos teikt, kāda drazenā kārā ar to iegriezumu, un cik tumšas, biezas un iespējams slikti atjaunojušās asinis atrodas, respektīvi, tādās bieži vien vietās. Tādējādi tas tikai man apstiprina, teiksim, tā, to iemeslu, kāpēc tā vakuumterapija vispār ir nepieciešama, kāpēc viņa reizēm ir pat varbūt tās jau kā pēdējais līdzeklis, kad mēs ar kaut kādām, teiksim, tā konservatīvākām metodām nevaram jau palīdzēt. Bet, nu, kā es gribu atkal pateikt, tas viss atkal ir sekas, un pats galvenais vienmēr ir nenonākt līdz tam. Un, ja mēs runājam atkal par sportu, tad es uzskatu, ka atkal tāpat kā sportārsti, tāpat arī fizioterapeiti, tam visam ir jābūt kā sadarbības partneriem, lai nenonāktu mēs līdz šiem brīžiem, lai arī, kad parādās kaut kāds iekaisums, nezinu, epikondilītis kaut vai, lai mēs risinām to epikondilītu tagad un tūlīt, nevis atliekam uz kaut kā. Un lai mēs nenonākam līdz tam, kad mums ir jāizmanto mistiskas metodes, jo ir daudz mistisku metožu, kā es saku, kuras arī izmanto cilvēki un pašu māju ceļā, teiksim, pašmācības ceļā, māju apstākļos, un cenšas uzskatīt, ka viņiem tas palīdzēs, un tā, diemžēl, nav. Tāpat es arī gribu pateikt, ka palīdzība vienmēr nāk kompleksā. Ja mēs tagad šodien runājam par dažādām metodēm, ir jāsaprot, ka nav tā, ka palīdz viena metode. Vienmēr ir jāizmanto dažādas metodes. Šodien mēs pieskārāmies tieši varbūt fizioterapeita metodēm, bet ir daudz citas metodes, kā triecienu terapijas, no dažādas. Tāpēc ir sportārs. Es vienmēr visiem uzskatu, teiksim, tā uzsveru to, ka sportārs ir neatņemama daļa. Un ne tikai fizioterapeitam ir jāpiedalās šajā procesā, tomēr ārsts ir ārsts, un tas ir cits skatu punkts. Reizēm fizioterapeita grib būt pārgudri, bet tāpat kā tu saki, kā treneris, ir jāsaprot, ka tava kompetence beidzas. Tāpat arī fizioterapeitiem reizēm būtu jāsaprot, ka viņu kompetence beidzas. Un varbūt tās neteiksim, ka beidzas kompetence, bet ka viņiem ir jāsaprot, ka ir jānotiek sadarbība. Sadarbība ar to pašu sportāru, sadarbība ar treneri, tātad komandas darbam. Ja mēs atkal liekam visu to kopā, tad tā izveidosies, teiksim, tā kvalitatīva sportista tā stāvoklis, un ja mēs nenonāksim līdz kaut kādām drastisko metožu izmantošanām, tāpat arī, kas ir atkal cilvēkiem ļoti izplatīti, kad, nezinu, viņš atnāk pie tevis uz procedūru, tu viņam izmanto piecas metodes, tur dažādas mīkstu audu tehnikas, tu izmantoš to pašu iepriekš minēto metu, izmanto postizomatisko relaksāciju, tur iztaipi, tur tu centies visu izdarīt, lai, teiksim, tā normalizētu viņu stāvokli. Un beigās, pieņemsim, uzliek to pašu burku, teiksim, tā vakuumterapiju, izveido viņam to zilumu. Un tad viņš staigā, visiem stāsta, cik vakuumterapija viņam palīdzēja, cik tā bija lieliska metode, un viņš nāk nākamajā reizē un saka, tu zini, man visu iepriekšējo nevajag, liec man tikai vakuumterapiju, ka tagad tas bija vienīgais, kas man palīdzēja. Un es nevaru viņam ieskaidrot, ka tas ir komplekss darbs, un nevar būt tā, ka palīdzēja kaut kas viens. Tāpat arī es uzsveru, ka arī tie paši vingrinājumi, ko ir centies cilvēks pēc tam darīt, tie arī bija palīdzējuši. Atpūta, ko es esmu varbūt līdzis, viņi arī varbūt ir palīdzējuši. Tāpat arī farmakoloģija, respektīvi dažādu medikamentu pretiekiesumu, nesterīdu pretiekiesumu, līdzekļu lietošana, smēru lietošana, kas ir atsevišķi vispār diskusiju tēma, pareiza smēru lietošana. Tas viss atkal ir komplekss darbs, kas noved mūs pie tā rezultāta, pie kura mēs vēlamies nonākt. Bet, diemžēl, cilvēki, kā es saku, viņi ir diezgan, viņiem patīk iespaidoties, un viņi iespaidojas no kaut kā, kas ir savādāks. Es nezinu, tur es negribu šodien varbūt tās runāt tieši par kaut kādām, varbūt tās tur, teiksim, tā adatu terapijām un vēl kaut ko. Es negribu pat skarties tajā tēmai klāt, tāpēc, ka tas ir diezgan sarežģīta tēma, un viņa ir grūti izskaidrojama, un es negribu cilvēkiem jaukt galvu ar viņu. Bet reizēm izmantot kaut ko tādu, cilvēks ir tik ļoti iespaidojies, kad viņš tiešām uzskata, ka tas ir vienīgais, kas viņam ir palīdzējis, un visu pārējo viņš ir aizmirsis, un viņš neizprot, teiksim, tā to rehabilitācijas būtību. Tāpēc es bieži vien saku, kad cilvēkiem nevajag stāstīt pat pārāk daudz tādā ziņā, kad nevajag aizsist galvā ļoti 101 megatehniku. Tāpat es arī, pieņemsim, saviem klientiem vienmēr saku, ka es dodu minimālo vingrinājumu skaitu mājas apstākļiem. Es necenšos varbūt iedot pārāk daudz mājas apstākļos vingrinājumus ar tādu domu, ka cilvēki ir slinki, sportisti ir slinki, visi mēs esam slinki, cilvēka daba ir slinkums. Es cenšos iedot maksimāli maz vingrinājumus. Es varbūt tās tāds kā standarts. Es bieži vien saku 3 vingrinājumi. Dažos gadījumos tas ir 5 maksimums. Bet vairāk kā 3 vingrinājumus cilvēks nevar kvalitatīvi iemācīties vienā vizītes reizē. Un tādējādi, ja es viņam iedošu daudz vingrinājumus, ir lielāka iespēja, ka viņš viņus netaisīs.
Ja es iedodu vingrinājumus uz 10 minūtēm, kā papildus rehabilitācija ikdienā, ir lielāka iespēja, ka viņš 10 minūtes savu laiku atradīs, nekā ja es viņam došu 40 minūtes, kas jau ir vesels treniņš, un samazinās iespēju vispārībā to, ka kāds vispār pildīs šos vingrinājumus. Un tas ir diezgan būtiski, jo labāk darīt kaut ko maz, bet lokāli, efektīvi, un varbūt tās ar zinātnisku pamatojumu un zinātniski, teiksim, tā izskaidrotu, teiksim, tā maz kvalitatīvi, nekā kaut kāds skriet uz kvantitāti daudz vingrinājumiem, baigi no visām pusēm censties kaut ko tur saglābt, un bieži vien tas cilvēks ātri viņam apnīkt, glābt to visu. Tāpēc, jā, ko es gribu tādu kā kopsavilkumā, varbūt tās no savas puses kā fizioterapeita puses, tad vajag atcerēties, ka par savu veselību jādomā vienmēr. Reizēm varbūt tās arī cilvēki, kamuriem viss ir kārtībā, būtu diezgan veselīgi atnākt kā pie fizioterapeita, kā pie funkcionālā speciālista, kas ir fizioterapeits, novērtēt savu stāju, saprast varbūt savas kaut kādās vājās vietas un varbūt tās tad arī nododot rekomendāciju tiem pašiem treneriem, tad uz ko strādā, tā lai mēs tiešām uzlabotu savu ķermeni simetriski. Kas man tieši patīk, pieņemsim, no tevis kā trenera, tas ir tas, ka tu strādā tieši uz kustībām, ka tu strādā uz amplitūdām, ka tu strādā uz pilniem apjomiem, un tu strādā tieši uz funkcionalitāti, tas ir ļoti forši, un tas ir tas, kas ir vajadzīgs tieši, teiksim, tā vidusmēra veselīgam cilvēkam, kurš grib būt veselīgs, nevis, teiksim, tā kaut kāda tur spiešana guļus, ko varbūt tās atstāsim, varbūt tās priekš kārtīgiem sportistiem, vai arī tiem, kas tiešām grib tur kaut kādu rezultātu, bet, ja mēs runājam par veselīgu cilvēku, viņam ir vajadzīga funkcionalitāte, tieši kustību funkcionalitāte, varbūt tās aktīvai kustību apjoms, mobilitāte, tas ir tas, kas mums ir vajadzīgs ikdienā, nevis savilkums, ko mēs bieži vien iegūstam no kaut kādām citiem specifiskām lietām. Nu, un, protams, jā, varbūt tās neiespringtu tik daudz uz kaut kādām metodēm, kad viņas varbūt tās nav tik ļoti nepieciešamas, ir vajag izsvērt, un jāsaprot, ka varbūt tās ir tieši jāizmanto metodes, kas varbūt tās ir vispieejamākās, kas ir stiepšanās, un stiepšanās varbūt, lai sagatavotu muskuļus darbam pirms kaut kādiem treniņiem konkrētiem, kā arī stiepšanās pēc fiziskām aktivitātēm, pēc treniņiem, tā, lai varētu mēs atkal uzlabot tieši to vielmaiņu procesu, lai atkal mēs varētu atjaunot to muskuli, un ir jāsaprot arī stiepšanās veidi, kad pirms nevajadzētu stiepties ilgāk kā 15 sekundes, un pēc treņa tam būtu jābūt vismaz 40 sekundēm lokāli iestrēgtam muskulim, lai mēs varētu kaut ko izmainīt tajā muskuļu garumā. Jo viens no pētījumiem, es atkal gribu pateikt, ka pētījumi ir daudz un nav viena pareiza pētījuma, vienmēr ir pētījuma apjoms, kas kaut ko mēģina parādīt, pierādīt vai paskaidrot, un viens no pētījumiem ir tā, ka viņš saka, ka principā muskuļa garums izmainās tikai pēc 24 sekundes, viņš sāk izmainīties, pēc 24 sekundes iestiepuma tikai sākas process. Un daudzi domā, ja viņi iestiepa viņu uz 20 sekundēm vai uz 15 sekundēm, ka viņi jau kaut ko stiepa, diemžēl nē, viņi iesilda, viņi teiksim, tā dažādi savādāk ietekmē, bet nekādīgi neietekmē muskuļa garumu. Tas arī ir diezgan būtiski, kā arī varbūt tās pie stiepšanās, ko es gribētu, tas tāds pēdējais, varbūt šodien, ko es gribu uzsvērt, pie stiepšanās, ka ir jāsaprot, ja mēs gribam ietekmēt tieši muskuļo garumu, ja muskulis mums ir savilts, mums ir ierobežota kustību amplitūda, ir jāsaprot, ka mums stiepšana ir jāveic no pasīva stāvokļa maksimāli jācenšas. Ja mums nav iespējas, ka to veids kāds cits, ir jāsaprot, kad, ja mēs, teiksim tā, nu, piemēras ikra muskuļi, ja mēs tagad iesim pa pakāpieniem un vienkārši pacelsimies vienu pakāpienu augstāk, uzliksim pirksgalu un mēģināsim viņu tagad stiept, ir jāsaprot, ka muskulis tajā brīdī ir gatavojies darbam. Tātad aktīns un mīlziņas viņi savā starpā, tajā sarkomērā viņi ir savienojušies, un viņi ir gatavi kontrahēties, tātad respektīvi saīsināties, viņi ir gatavi tevi pacelt uz tā pakāpiena augšā. Un ja viņi ir tās aktīvās vienības, jo vairāk aktīvās vienības ir gatavas tam darbam, jo mazāk iespēja, ka, teiksim tā, kaut kas vispār izstiepsies. Tāpēc ir ļoti svarīgi saprast, kad muskulis jau ir pagirinātā stāvoklī un maksimāli pasīvi ir jānovietē uz to stiepšanos stāvoklī, ja mēs gribam kaut ko vispār ietekmēt. Un bieži vien ir tā, ka to pašu, piņemsim, hamsterīgu, tas ir augstuluba mugurējā daļa, cilvēki stiep nervu jau pat iestiep, un viņi jūt, piņemsim, zem ceļa locītavas asas sāpes, viņi jūt nepatīkamas sāpes, un tad viņi turpina stiept, un viņi uzskata, ka tas ir ļoti labi un pareizi, jo tā taču visur bildītājs ir parādīts, bet īstenībā viņi vienkārši kaitē sev un viņi vienkārši kairina nervu un īstenībā nekādu labumu viņi no tā negūst, tāpēc bieži vien tiek modificēta arī tā paša stiepšanās un viņi īstenībā, teiksim tā, ja mēs skatāmies pēc grāmatas, pēc teorijas, varbūt tas stiepšanās veids pat ir nepareizs,
Nu, pieņemsim tāpat, ja arī hamstringa stiepšanās, kā es bieži vien dodu, ieliek tā ceļa locītavā ar pirkstu, lai aizvirzītu projām, kas it kā, teiksim tā, pēc tā, ko man ir mācījuši skolā, tas ir ļoti nepareizi, un man liekas, ka varbūt pasniedzējis smietos, bet, diemžēl, vai par laimi, es esmu iepazinies ar ļoti daudz pētījumiem, kas tieši pierāda to, ka tādējādi var izjust kvalitatīvāk tieši to kāja bicepsa daļu, un tādējādi mēs varam kvalitatīvāk viņu izjust, nevis atkal mocīt, arī bieži vien, teiksim, tā baigo kompleksu, baigo lielumu daļu, vai arī, to, respektīvi, to pašu nervu. Tādējādi arī, teiksim, tā ir kaut kādas specifiskās tās cilvēka antropometriskās un vispārībā īpašības, kuras vajadzētu ņemt vērā, tāpēc arī tas funkcionālais speciālists fizioterapeits sejā ir bieži vien vajadzīgs, jo tas pats treneris arī nevienmēr var novērtēt to, kāpēc, pieņemsim, konkrētajiem viņa audzēkņiem kaut kāds stiepšanās veids nepalīdz, vai arī, pieņemsim, nav efektīvs un nenes nekādu efektīvu rezultātu. Un varbūt tās fizioterapeits varēs paskaidrot, kāpēc tieši šis kustību patents konkrētajam, teiksim, tā individam ir nepiemērots. Tas, protams, nav visās situācijās, bet es runāju par kaut kādām specifiskām. Un sportā specifika ir visur. Tāpēc, ka sports nezina sevis atiešanu no ideālā stājas stereotipa, atiešanu prom no kaut kādiem ideālajiem rāmjiem. Un, ja es iepriekš, teiksim, tā studiju laikā uzskatīju, ka mums visiem vajadzētu tur tiekties uz ideālo, teiksim, tā stājas stereotipu, un tad viss būs labi, un visi sportisti būs spēcīgāki un labāki, bet tomēr arī tagad strādājot vairāk ar tiem pašiem sportiem, es saprotu, ka mums ir jāņem vērā viņu specifika, mums ir jāņem vērā viņu specifika sportā, un tad tikai mēs varēsim iegūt kaut kādu rezultātu, ja mēs nesabojāsim to viņu specifiku. Tāpat arī, ja mēs runājam atkal par to pašu powerliftingu, ja sportists ir 10 gadi trenējies un cēlis to, piemēram, deadliftā vilkme svaru stieņa celšanu no zemes, ja sportists ir, teiksim tā, viņam kustība apjoms tam kāju bicepsam bija 75% no normas, klasiskās normas, ko mēs esam, teiksim tā, zinām, dabā mācījušies esam un tā tālāk, bet viņam visi leņķi celšanas jau ir pieraduši, trenējušies tieši uz tik saīsinātu muskuli. Ja es viņu tagad atgūšu, izstiepšu uz veselīgo daļu, principā mēs viņu atmetam uz vairāku gadu vecu pagātni, respektīvi viņam izmainās visi celšanās leņķi, un viņš atkal nevarēs izdarīt to, ko viņš varēja izdarīt iepriekš, tāpēc, ka atkal izmainās visa specifika, un respektīvi mēs sanāk sabojājam viņa sportisko rezultātu. Tāpēc arī ir svarīgi izvērtēt, kad ir nepieciešams kaut kur jaukties iekšā, un kad var būt tās nedaudz, kamēr ir kaut kāda profesionālā daļa, vajadzētu arī pieturēties pie kaut kādiem izvērtējumiem, ko vajag darīt un ko nevajag darīt. Jā. Nu jā, stiepšanās mobilitāte, tas ir vēl viena tāda ļoti, ļoti plaša tēma, kurai es arī esmu pievērsies tā diezgan daudz, bet tā jau ir pavisam cita diskusija. Jā, tā ir pavisam cita. Īstenībā ar fizioterapiju ir tā, ka tas arī, kad tev jautāja, cik ilgi tu gribi interviju, un tu saki, uz stundu jāorientējas, tad man bija tāds pirmais, nu, kas sevi jāieliek rāmjos, tāpēc, kad fizioterapija ir tik plaša, un mēs varam runāt par jebkuru tēmu. Principā stundu var runāt par katru metodi atsevišķi, ja mēs tā iedziļināmies. Ja mēs gribētu izskaidrot cilvēkiem katras metodas īpatnības, labumus, sliktumus, mēs gribētu izskaidrot kaut kāda konkrēta viena sporta veidu vai vēl kaut ko citu. Principā uz katru tēmu var runāt stundu, bet vajadzība varbūt tās nav tam. Un cilvēkiem jaukt galvu ar pārāk daudz liekām lietām arī nevajadzētu. Tas vairāk būtu atkal sporta speciālistiem, respektīvi treneriem, fizioterapeitiem. Es vienmēr, kā vienmēr uzskatu, ka es visus saucu arī par kolēģiem, un es mācos ļoti daudz arī no treneriem, es mācos ļoti daudz arī no saviem kolēģiem. Vienmēr esmu atklāts jaunām lietām, un ja man kāds kaut ko pasaka, respektīvi, ja redz, nezinu, tur pieņemsim sacensību brīdī, ka es kaut ko daru tādējādi, un viņš man pienāk, mans kolēģis fizioterapeits, un pasaka, klausies, es esmu iepazinies ar jaunākajiem pētījumiem, un tie rāda, ka tomēr šī metode nav tik efektīva un ir kaut kādas alternatīvas. Es vienmēr esmu atklāts un vienmēr būšu tikai pateicīgs, ja man iedos jaunas zināšanas un es nelieku sevi rāmjos, jo fizioterapija ir viena no visstraujāk aktīvajā attīstījušajās arī, teiksim, tā specialitātēm, profesijām, un tik daudz ir jaunu, un diemžēl daudzi vēl joprojām sēž pasīvajā fizioterapijā, ļoti cenšas gripus vienkārši masēt, un viss būs labi, un diemžēl es arī to pats daru pārāk daudz. Kāpēc? Tāpēc, ka vienkārši to pieprasa sabiedrība, un cilvēki ir slinki, un viņi negrib paši strādāt, un tāpēc sanāk, ka arī es daru īstenībā to, ko es uzskatu, kas varbūt tās nav tas efektīvākais,
Tāpēc, ka to principā vajadzētu atstāt īstenībā masēriem, to pašu masāžu. Teorētiski, ka tas ir pavisam cita specialitāte, tāpēc ir masēri, kuriem būtu jāveic tās mīksto audu tehnikas, un teorētiski tas pat nav fizioterapeitē darbs, fizioterapeitam jābūt augstāk par to, un ir jāmāca un jāvērtē funkcionāli, un nevis jānodarbojas, teiksim, tā ar tādām lietām. Bet es pats ar to nodarbojos pilnībā katru dienu, un arī to daru, jo, diemžēl, nav arī kvalitatīvi, kuru man arī aizsūtīt, lai to dara manā vietā, tāpēc arī, teiksim, tā sanāk, ka tas arī ir daļa no mana darba. Bet, nu, es atkal veidu arī man to, ka man tas darbs ir vairāk, tāpēc, ka cilvēki ir slinki, un, respektīvi, viņi arī atkal dara. Bet es cenšos visiem izskaidrot to, ka visi ir viņu slinkuma pakāpē, un jo čaklāki viņi būs, jo retāk viņiem būs vajadzība nākt pie manis. Un vispārībā es uzskatu, jā, ka pie fizioterapeita ir jānāk konsultēties, nevis risināt problēmas, lai tās problēmas nemaz nebūtu. Labi, es cenšos aizvērties un neturpināt pārāk daudz strāpāt. Arī mans viedoklis ir tāds, ka visa panākuma atslēga ir sadarbībā, un sadarbībā ne tikai mūsu speciālisti, bet arī klientu sadarbības, arī saviem klientiem mēģina teikt, lai viņi pēc iespējas vairāk stāstu, pēc iespējas vairāk cenšās sadarboties, jo vairāk informācijas zināšu, jo labāk es varēšu palīdzēt, un tā arī tev tas pats ir. Jo vairāk mēs viens ar otru sadarbojamies, un mēs vairāk varam palīdzēt arī cilvēkam, un tas ir ar visiem treneriem, ar visiem kopā. Mūsu profesija ir, lai palīdzētu cilvēkiem, nevis koncentrētos uz sevi tikai, tā kā mēģinātu tā kā iedomāties, ka mēs esam viszinošie. Ir jāzinās, ka mēs kaut ko nezinām, un jāatsmeļās informācijā no citiem, vai no arī, ja mēs kaut ko zinām, es skatu, ka to informāciju ir jādalās, nevajag neko turēt sevī. Tādēļ es arī šī diskusija sāku taisīt ar, manuprāt, tādiem speciālistiem, kuri var padalīties ar informāciju, kuri var iedot savu informāciju gan citiem speciālistiem, gan arī ikdienas cilvēkiem. Nu tā, beigās tieši to, ko tu tikko pateici, diemžēl jau neliekas viens no sportistiem, ar ko es esmu daudz strādājis. Viņš man jau pašā sākumā sadarbības ir teicis, kad viņš baigi daudz, ko man ir iemācījis, teiksim tā, un viņa, viens no viņa citātiem, kas man ir palicis galvā, jo vairāk tu dalīsies ar savām prasmēm, jo vairāk tu dalīsies ar savām zināšanām, jo vairāk zināšanas tu iegūsi pretī. Tad saucamā tā enerģijas apmaiņa, kad jo atvērtāks tu būsi, jo vairāk zināšanas tu iegūsi. Un tie speciālisti, kas uzskata, ka viņi ir gudri un uzskata, ka visi pārējie, teiksim, tā ir viņu konkurenti un viņi tagad centīsies tagad turēt to pūru, teiksim, tā savā, teiksim, tā kaut kādā noslēgtā telpā, es uzskatu, ka nu, viņi ir nekvalitatīvi, viņi aprobežojas sevi ar kaut kādu slēgtu telpu un, principā, nu, tas nav pareizi un es uzskatu, ka tā ir tikai bedre, nevis attīstība. Tāpēc es arī cenšos vienmēr atklāt visu stāstīt, man nav nekad nekādu baigo noslēpumu par kaut kādām tehnikām. Es maksimāli dodu stāstu, teiksim tā, kā citi speciālisti saka, nu, kolēģi, kāpēc tu apmāci tik daudz savus pacientus mājas apstākļiem, ja teorētiski tu sanāk ierobežo sevi tādā ziņā, ka viņš nenāks pie tevis, bet jau darīs mājās. Es saku, ka cilvēku ir tik daudz, fizioterapeiti it kā arī ir daudz, bet, diemžēl, es netieku galā ar visiem cilvēkiem, kas nāk pie manis un, teiksim, tā kvalitāte zūd, tāpēc, kad visi grib, lai nāktu pie viņiem, bet cilvēkam ir jāiemācās būt patstāvīgam, cilvēkam ir jāiemācās izprast savus ķermeņus un palīdzēt sev, un jāiemācās strādāt ar sevi pirmām kārtām, nevis tagad censties kaut ko ierobežot, jo, principā, mēs gandrīz, jebkurā problēmā varam palīdzēt sev, tikai ir jāsaprot, ko darīt, un tad treneris un fizioterapeits un sportārs, un kuri citi funkcionālai speciālisti ir tie, kas palīdz to cilvēku nolikt uz tā ceļa, lai kaut kas iet uz priekšu. Jā, super. Tad noslēgumā es vēlos teikt arī skatītājiem, arī cilvēkiem, kas varbūt nav treneri, nav fizioterapeiti, nav speciālisti, vēršties droši pie speciālistiem, nemeklējiet, kā jau iepriekš Oskars minēja, īsti vieglākos ceļus, varbūt tie ir arī lētākie ceļi, kaut kur skatoties, kaut ko absurdi, jaucot savu galvu, absurdi meklējoties, eksperimentējot ar savu ķermeni, ķermenis mums ir tikai viens, vēršaties pie speciālistiem, speciālisti centīsies jums palīdzēt, un tā jūs tikai sasniegsat, manuprāt, kaut kādu efektīvu rezultātu. Super, Oskar. Paldies tev par diskusiju. Paldies, ka uzaicinājāt, jā. Paldies, ka uzaicinājāt. Paldies, veiksmi visiem arī, jā. Čau. Čau, poršu visiem vakar.